Ogrēšu šorudien piedzīvoto plūdu sekas vietējie iedzīvotāji izjūt joprojām. Latvijai tojas augstāks laiks, bet ne visiem izdevies savus mājokļus sakārtot tā, lai būtu iespējams tajos dzīvot ziemā. Šonadēļ dienas ziņās jau stāstījām, ka kopumā novada pašvaldības zaudējumi šajos plūdos ir vairāk nekā 1 000 000 eiro, bet privāti īpašumiem vairāk nekā 113 000 eiro. Par valsts finansiālo atbalstu jālem valdībai, bet par pirmajiem vienreizējiem pabalstiem ap 300 eiro lems rīt domas sēdē plašāk Ogres televīzija. Ogrēnieša Mārtiņa ģimene bija viena no tām, kas šoruden piedzīvotajos Ogres upes plūdos evakuējās. Vēl šodien, atceroties pirms mēneša piedzīvoto, viņš nespēja valdīt emocijas. Lai ir licies, ka pēc mājas kredīta nomaksas varēs uzelpot, plūditei dienas laikā izpostīšu gadiem uzkrātos sādzību. Un šodien, lai atgrieztos mājoklī, ieguldīt kārtējie 1 000 eiro telpu remontā. Ir grīdas nomainītas viss, visu māju, kas bija laminēts un tā tālāk tās koka grīdas, jo ūdens bija iekšā. Zem grīdas sienām tika rauts no reģips izgriezts. No arī starp sienā, kas ir vate, tika ņemta ārā. Aprēķināts, ka oktobra plūdu radītie zaudējumi Ogres nodā ir vairāk kā 1 000 000 eiro pašvaldības īpašumiem un 113 000 privātajiem. Šobrīd Ogres nodu pašvaldība saņēmusi 50 plūdos skarto iedzīvotāju iesniegums ar lūgumu piešķirt kompensācijas. Tomēr ne visiem esot garantēts iespējas tos saņemt. Ja cilvēkam tur ir tikai īpašums, un dzīvo viņš citur, ja, un kādam ir izīrējis. Nu, diemžēl, mēs to nevaram. Un to mēs nevaram tā atbalties. Šonedēļ Ogres no domē tiks skatīts jautājums par vienreizējo pabalstu 300 eiro apmērā piešķiršanu no pašvaldības līdzekļiem. Neskatoties uz zaudējumu apmēriem, plūdi sekas esot vien uz pašvaldības pleciem. Valsts atbalsts pagaidām solījumu līmenī. Ir runāts ar visām ministrijām, ir sūtīts vēstules prezidentam, kurš arī tā kā no savas puses ir apsolījis atbildes vēstulē, kad mēģinās pātrināt šo procesu un ar savu klātbūtu no ieteikumu. Nu, vai tā būs visa summa, tas, protams, ir labs jautājums. Zemkopības ministrija, kas ir Ogres upes īpašnieks, nākamajā gadā plāno veikt Ogres upes gultnes tīrīšanu un dolomīta drupināšanu. Tomēr, ņemot vērā, ka projekta apstiprināšana varētu aizņemt vairākus mēnešus, nav izslēgts, ka pavasaris Ogres upes krastos dzīvojošiem var izvērsties ar šī gada rudens scenāriju. Dacis Rebocka, Sintī Lukša, Pārtis Supe, Ogres televīzija.